Es nāku no Zemgales, no Bauskas precīzāk. Un, bērnība vismā man pagāja kā visiem bērniem, priecājoties par dzīvi. Līdz kaut kādiem, cik es sev apziņos. Ar mūziku man saistība. Sākot no bērndāras, es atceros, bija vienīgais no grupiņas bērndāras, kuram ļauj dziedāt par mikrofonu. Tā bija tāda, kas man likās tāda. Es kaut kā man tā mūzika visu laiku, jā, nu es dziedāju, bet nu tad es vēl neapzinājos, ka tas ir žēl īstenībā, ka es neapzinājos, jo tad es vēl neapzinājos, ka mūzika ir tā, kas man ļoti patīk. Man patika, bet tas vienmēr bija tev tāda piespiešana. Es gāju mūzikas skolā, es atceros, līdz kaut kādā 5. klasē man izmet no mūzikas skolas, tad saka, nu, tad man viņiem apakaļ, tad es paveicu. Bet tas visu laiku ir bijis ar tādu, nu, negribīgi, tāpēc, ka bija daudz jāspēlē un tā, bet tagad ir otrādāk, tagad ir tā, ka man pašam gribās spēlēt. Un, jā, gāju Bauskas pirmajā vidusskolā, pabeidzu vidusskolu un īstenībā joprojām dzīvoju Bauskā. Tā man ir tāda miera osta, kuras varu patvērties, nezinu, es aizbraucu uz Rīgu, pastrādāju studijā, ir kādi koncerti vai citas lietas, kas darāmas, bet tad es aizbraucu uz Bausku un tur es varu atslēgties no visa. Un jā, nāku no Bauskas, ko es vēlāk pateikt. Un kā bija mūzikas skolā? Tev bija kāds novirziens? Jā, es spēlēju, es biju klavieru klasē, mācījos. Jā, tad vēl nebija tā saprašana. Ja tev būtu tā saprašana, tad jau es būtu ātrāk sācis sapratis, ka bez liela darba neko, nu, nevar jau neko sasniegt, bet attīstīt kaut kā sevi. Un tad jā, es esmu daudz klavieres skaitinājis, skolotājs, viss kaut kādas lietas arī. Un skolā bija mīļākais priekšmets mūzika vai arī tas? Nē, mūzika man bija, jo es vienmēr biju, nu, es visu zināju. Nu, es gāju mūzika skolā, man tas vēl nebija. Bet skolā, nu, man tā mūzika visu laiku, nu, tā bija, bet varbūt tā, es nezinu, tā izglītība. Nedrīkst jau vainot nevienu citu, bet kaut kā tā izglītības sistēma varbūt nebija tā, ka tev tā kā ieinteresē. Tev tā kā piespiež, varbūt nemācēja ieintriģēt kaut kā. Pēdējā klasē gan es man iedevu kaut kāds klavieru skaņdarbs, kur man ļoti patika. Viņa vairāk tā džezīga bija un es pats mājās daudz spēlēju. Es mūzikas skolu ļoti labi pabeidzu, man labas atzīmes bija pat. Un kaut kā, jā. Nu, tad laika gadā, īstenībā, 15, kad man bija 15 gadi, tad mēs ar Ralfu, mēs dziedājām vienā popgrupā, varētu teikt tā. Bija Dream Team tāda grupa un tur mēs arī ar Alfu sapazināmies un tad bija tāpat tas pirmais. Sākās par laiki, kad es iemācījos arī, ka vajag regulāri mēģināt, ka vajag strādāt, kad vajag, nu, kad tas nav bez tā. Nu, ka visu laiku ir jāierok pašiem, kad, nu, mēs arī zelta talentos, kad tikām, tas bija laikam tas pirmais tas, kad mēs kļuvām tādi kā atpazīstamāk vairāk, tad pēc tā, tad mēs ne, nu, visi mēs domāju, ka mēs uzvarējām tie zelta talentos, nu, pēc kaut kāda tā, bet mēs palikām, sadros, ko 7. 8. pēdējā vietā pat kaut kur. Bet, nu, tas jā, galvenais, cik tu pats dari. Jo viegli ir baigi ātri kaut kur izsisties, bet bez liela darba nekas nav. Bet pirms, teiksim, biju jūsu grupu, tu arī piedalījies kādos konkursos? Jā, es biju, es gāju, skolā es parasti savos pasākumos dziedāju. Visu laiku, nu, tā mūzika, kopš kaut kādas, nezinu, 7. 8. klases zināju, kad es dziedāšu, un zināju, kad es būšu kaut kā dziedātājs, kā tajā laikā varēja teikt, bet jā, tā mūzika visu laiku man kaut kā. Ar Alfu mēs, kā es teicu, iepazināmies pie skolotājas Nīvols Brēziņas, nevar jau teikt skolotāju, bet, nu, pie kā mēs gājām, mācījām, kur arī mums ļoti daudz ko devusi ir. Un, mēs ar Ralfu Ralfs strādā vai tam Zemā vai kaut kādā Juniors TV un viņš veidoja raidījumu pa beatbox un tad viņš uzaicināja vienu džeku, kurš sauc Emīls. Un viņš stāstīja pa beatbox un tad mēs izdomājām, ka mēs varētu uztaisīt kaut ko tā kā kosmos, kaut ko līdzīgu, kaut ko tikai ar balsīm un piedalījāmies Dziesmanai paaudzē, kur mēs arī dabījām otro vietu. Un tā tas plānā kaut kā iesākās. Un tā tas vēl joprojām turpinās. Tā mūzikas lieta. Kā bija pirmās sajūtas, kad jūs apvienojāties kā grupu un kā radās? Jā, kā radās nosaukums? Nosaukums tas no pirmiem burtiem bija. Nu, Pēters, Emīls un Ralfs bija. Tā arī bija. Pēr. No sākuma mēs gribējām rap.
bet mēs sapratām, ka tas būs, ne, nu, nebūs tā baigi, nezinu, oriģināli. Un, jā, nu, pirmā sajūta bija foršs, protams, tas pirmais konkurss, atceros, Diezmanojā paaudzē. Tas bija tāds, ka mēs piedalījāmies Cēsīs, un tas bija tāds baigais stress, saviņojums bija, un atceros, mēs dabūjām Grand Prix, un mēs bijām priecīgi, un bija tāds baigais wow. Tad mēs tikām tajā finālā, kur mēs dabūjām otro vietu, tur mēs bijām sarūktināti, ka mēs nebijām pirmie. Kā jau vienmēr visi jaunieši grib būt, nezinu, pirmie uzvarētāji visur. Un. Pat man tas laiks asociējas ļoti tāds, paldies Dievam, kad vispār kaut kas tāds notika un kad tika atrasts, tika ievirzīts kaut kādā jau, nu saprot vispār, kas kā ir jādara un jā, paldies. Un, teiksim, kādā grupā mums bija sadalīt, nu nosacīt, kur vienāk un kurš vairāk raks pie, kas vairāk? Mums... Jo mēs tajā laikā, principā, pat nevar būt, pat mēs spēlējām, bet mēs pat nerakstījām ļoti daudz, ko paši atceros. Pirmo dziesmu mums, ko mums izdāja, laikam, bums bija. Ko mums Mārtiņš iedā, Mārtiņš Freimans, un tajā laikā es īstenībā neko daudz no mūzikas nesapratu vēl. Nu, man tā liekas, nu, es tur aizgaidu kaut ko studijā ģitāru iespēlēt, bet, nu, man vēl tā nebija tā īsti tā kaut kāda tāda apziņa. Bet tā mēs ar Alfu izmēr ļoti daudz ko kopā darījām, spēlējām ģitāru, kaut ko džemojām, kaut kādas lietas rakstījām, un tas... Vairāk mēs ar Alfu bija tas tā kā tas kopā mēs... Visu radījām, un tā saikni bija, jā. Un ar atpazīstamību noteikti līdz kādām mirkļa bišķi atnāca svaišas slimība? Protams, jā, ka mēs bijām jaunajā Vilnī, pirmo, kad bija pirmajā, ka mēs ar grupu par piedalījāmies. Tad, jā, tad tiešām man kāds, ka visu pasaules vienam kājām, un ka tu esi foršākais. Nu kā, man bija, neatsvars, cik man gada bija, bet gada 12. Klasē vēl. Un tu esi ticis jaunajā Vilnī, un tas ir tāds, nu... Tad bija wow, tā sajūta, tagad es pat atceros to sajūtu, ka to liekas tiešām, ka tu esi nenormāli labs, tu esi labāks par visiem, un tu esi ticis, un tu tagad esi, nu, tāda baigā sajūta. Un tagad skatoties to, protams, ir smieklīgi, jo tajā brīdī, nu, tiešām neko, nu, īsti nemāki darīt vēl. Es atceros skatuves arī pirmais, viss tas sajūtas uz skatuves vispār nekādas, jo tu, es neko neatceros no tās. Tāds pilnīgs, tu uzkāpi skatuves, un tev vienkārši tā visa skatītā enerģija vienkārši tā, un tev ir pilnīgs blackouts, un tu neko nesaproti. Nu, nevarēja neko izbaudīt. Protams, tas ir kaut kāda. Noteikti arī tajā laikā, kad jau sākāt braukāt, nu, pa Latviju, vai bija kāda interesanta atgadība, ne? Nezinu. Mēs vienmēr kaut kā mūsu trešo grupas biedru Edmundu vilkām zobu. Nu, vienmēr mēs kaut kā viņu kaitinājām, es neatceros, kāpēc tas bija. Jo projām, man liekas, Ralfs viņu kaitina kaut kādā lietā, un mēs kaut kādu viņu tā... Kaut kādi īpaši. Vienreiz Edmunds pārsit galvu mūsu skaņotājiem. Es nezinu, man likās, man tikko iznāca tā. Vienkārši. Viņš taisīja bagāžnieku cietu, bet vienmēr Edmunds bija tādas smieklīgas situācijas. Jā, tā kā Edmunds bija tas, kur mēs vienmēr tā... Mēs neļauni, bet mēs vienmēr viņu tā kā ne jau apcēlām, bet viņu tā kā nesām cauri. Jā, tas varbūt bija tas. Es atceros, ka bija jubilejas koncerts 5 gadu, tad vairs nebija. Tas kaut kā dabīgi notika. Nebija tāda iemesla speciāla, tas kaut kā tā organiski, ļoti organiski. Nebija tā, ka mēs tagad piesēdājamies vai galva labi visi seji tagad. Tas kaut kā organiski notika, un man varbūt, man laikam patīk lietas darīt vienam. Man patīk, kad es pats varu no sākuma, piemēram, kaut vai dziesmu radot, izdomāt, kā tas būs. Viss līdz pašam noslēgumam skaņas ziņā, kaut kā miks un master ziņā. Man patīk pašam to visu, jo es galvā dzirdu to rezultātu, un varbūt tas bija tas iemesls. Nu, kaut kā, ka man gribējās vienam. Bet man tas ļoti daudz ko deva arī, kā pats kļuvu varbūt patstāvīgāks. Sāku kaut kā pats taisīt mūziku, rakstīt pats dziesmas. Un tas man tas no tā brīžas varētu teikt, tas ir kļuvis tikai laimīgāks. Kaut kā brīvāks tāds es, nu, savos visās uzskatos un visā. Un tekstus piemēram tagad jau laiks ir gājis, tu tekstus mīlu varbūt vai ne īpaši, nu slīpē? Jā, ir tā, ka es parasti es, man ir, man nav, kā es teicu, es nerakstu, man nav tā, ka es piesēžos, tagad, piemēram, gribu rakstīt par vasaru, es tagad uzrakstīšu vasaru. Man ir, piemēram, mūzika, un tad es kaut kā, brīvi improvizējot, man atnāk kaut kādas frāzes vai arī kaut kāds, kā tam vajadzētu izklausīties.
Un tad es vienkārši rakstu. Un, protams, ir es uzrakstu tekstu, un tad es pieņemu dziedu, un es domāju, ļaujies, tad svārts kaut kā neiet īsti. Protams, es pieslīpēju, tas pats arī muzikāli citreiz līdz pašam dziesmas beigām. Tev liekas, kaut kas nav, un tad tu kaut ko izlabo, un tad viss ir labi. Jā, man patīk strādāt. Tieks, tas ir tā kā pēdējos laikos, jo citreiz ir jaunīgi māksliniekiem, ka viņiem liekas, uzreiz ir super. Bet citreiz arī tā, ka raksti, un, bet nezinu, reti, ka tā ir. Ka tu, nē, citreiz tu raksti, un citreiz sanāk kaut vienu vārdiņu pēc tam pielikt, vai arī kaut ko noņemt nost, bet pārsvarā, es kaut kā cenšos, lai tas necenšos tā sasteigt varbūt, pieņemsim, tu uzraksti ātri tekstu, tur sarakst dziesmu ātri izdot. Tā man kaut kā nepatīk. Cik tev ilgi tur, teiksim, tā viena dziesma? Viena protams, dziesma. Katru reizi savādāk, jā, bet tā kūpēja. Apmēram. Pagaidu, pašlaik, man liekas, kā kura, kaut mēnesi, divas stošana. Bet, tas atkarīgs ir, nezinu, citreiz ir dziesma, ko tu iesāci, piemēram, aprīlī, kaut kādu uzmetumu, un tu viņu pabeidz kaut vienu nākamu gadu aprīlī, jo tev ir ideja, jo tu klausies mājās kaut kādas savas demo, ieraksts, tagad man ideja šitai dziesmā ir. Tas tā, bet jā, parasti kaut kādas no tās, kad tu sāc rakt kādu mēnesi, divi. Parasti citreiz vispārībā uzrakst dziesmu, kaut nedēļu divas noliec, lai viņi neklausies vispārībā, viņi pēc tam paklausies uz svaigu ausi un izlabo kaut kādas vietas, kuras pašam nepatīk. Pēdējā dziesma, tev ir tava mūzika, viss tavs. Jā, no sākuma man bija sadarbība ar Udrīti, Rolandu Udri no Dekobazēm. Pirmajām dziesmām un arī man ļoti patika. Un mums viņa bija tāda baiga arī sadarbība, saikni tāda, jo man viss, ko viņš rakstīja, man ļoti patika. Tā sajūta un viss, par ko viņš rakstīja, man ļoti līdzīgi cilvēki mēs esam. Un kaut kādu laiku man, es nezinu, kaut kā sāku pats rakt, dziesma pirmā, ko es uzrakstīju, laikam bija jālido. Ir man tāda dziesma. Tas bija pirmā dziesma, ko es arī pats mūziku, pats vārdus sacerēju. Un tagad jau kaut kas tā jau, tas ir iegājies, jo agrāk man likās, kā, es taču vārdus nevarēšu sacerēt. Es esmu kāds dzejnieks vai kaut kāds, bet tad kaut kā tas dabīgi nāca. Un jā, pagaidām, jā, šeit dziesmē es arī esmu pats visu. Kaut kā man veik. Pašam visu darīt, es nezinu, varbūt tā es esmu pieredzis, tā man patīk, jo. Protams, ir forši, kad tev ir, piemēram, man ir cilvēki, kuriem sadarbojas, piemēram, grupa, ar kuras arī spēlē, kur man atnāku dziesmu, atnāku studiju, iespēlē instrumentus, jo komandā ir tas spēks, bet vienam vajag būt tādam tā kā ne līderim. Nē, jā, man, piemēram, vārds līderis, man neasociējas ar to, ka tas ir kaut kas augstāks par pārējiem. Bet tā ir vienkārši tāda, tāpat kā ir bazitārists, dzitārists, es esmu tā kā grupas līderis, bet es sev neuzskatu augstāk par pārējiem. Vienkārši tas ir tā, man ir tāda tā kā, man tas viss jāsavāc kopā, jāsliek tā kā man patīk, un es redzu to. Un jā, tas ir galvais. Man kaut kā nepatīk vispār līderis vai kaut kā tādas. Kā uzskatīt sev, nezinu, kaut kā augstāk par citiem, jo, tas tā nedaugad nekad pie kaut kā labi. Pastāst vairāk arī par saviem sadarbības partneriem, ar ko tu esi sadarbojies un kā esi veicies? Jā, pirmkārt tas ir, ko mēs runājam, jau Dairis, tas sadarbojies, protams, ar Kurtu, ir vēl tāds reperis, bet izpildītājs kā Saule. Ir tāds Andris, un ar viņu ļoti daudz, kas ir darīts, un arī viņš man ļoti daudz draugs ir. Ko es vēl minētu? Jā, mēs bija Gačo arī dziesmu ierakstīt, kur viņš Gačo pasaules man ierakstīja piedzēdāju vienai dziesmai. Vēl īstenmēr ļoti daudz jauni mākslinieki ir Beatrice Heisler, kurai es palīdzu arī rakstīt, tā kā ierakstīt dziesmu, un. Arī minēja hip-hop mākslinieks. Jā, Nātre, punktu zi. Nevar atcerēties visu. Bet jā, izmēr vairāk Nātre, punktu zi. Ar Ingus arī ir, mēs kaut kā viņš man atsūta kaut kāds beats, es iespēlēju ģitāru. Kaut kā tā hip-hop kultūra. Man ļoti patīk, par ko kreisā krastā. Tagad, kas ir kreisais krasts, gan Reiks, gan Edžons, gan vispār. Man brīk tās lietas, par ko viņi runā savās dziesmās, par ko viņi stāst. Un ka tas. Tas ir tāds inteliģentāks, varētu teikt, hip-hops, ka tas nav vairs tāds tikai, Es ir ielās. Jā, tas jau ir, man ļoti tūs tēmas, par ko viņi runā, un tāpēc man patīk palīdzēt un izpaukt arī sevi tādā jomā. Bet arī vēlētos, mēs esam pats kādu hip-hop gabalu, viens pats.
Jā, es nezinu, zin kā to stilu jau nevar nosaukt, šis pēdējais savu high gabals arī, nezinu, kas tas pa stilu, varbūt ļoti, ļoti daudz cilvēku raksta, kad nesaprot to dziesmu, jo tas ir tāds, varbūt, tur ļoti sarežģīts harmonijas, varbūt tas, bet man viņa liekas ļoti vienkārši. Un es noteikti, man ļoti tuva tāda skaitīšana, varbūt ātri runāšana, ātri dziedāšana, un tas tā hip-hop garša manī kaut kāda ir. Un tāds soul, R&B, hip-hops, tas tāda mūzika, man tovāk tāda grūvīga, kustinošana, ļoti ātra, bet tā, kas cilvēku ieved tādā konkrētā ritmā, tādā vidējā un kaut kā tāda mūzika. Es man mūzika vispār ir vai. Es ļoti daudz aizraujos arī ar meditācijām un tādām lietām, un tas man ļoti tā kā iedvesmo, jo es bez mūzikas es neredzu nevienu, protams, ģimeni vēl, bet bez mūzikas es neredzu nevienu citiem vēl, kāpēc dzīvot, jo tā ir tā vienīgā lieta, kurā man mūzikā man vienmēr ir interesanti. Man nav tā, ka man ir tipā, nekas vai šeit nav darāms, te viss ten izdarīts ir. Mūzika ir tā lieta, kuras vienmēr varu... es paras mājās piesēršos pie ģitāras, un es nedomāju, neko es vienkārši cenšos vienkārši spēlēt. Un nevar iedvesmi atnākt darot, tikai nevar gaidīt. Tu mājās apsēdies un tagad neko nedaru, un tagad gaidi iedvesmi. Tā nav tā, jo vairāk tu vari 4 stundas nospēlēt, nezinu, mājās ģitāru vai kaut ko darīt, un to liekas nekas nesanāk, bet kaut kādā 4. Stundas pirmajā minūtē tev ir tāds kaut kāds atnāk un tu uzraksti. Iedvesmi nāk tikai darot, nevajag gaidīt. Nevajag gaidīt, ko vispār visu dzīvē lietas atnāk darot. Ir vienkārši jārealizē sevi cilvēkiem, vienalga kādā veidā, pilnīgi vienalga. Runājot, iedvesmojot cilvēks, rakstot mūziku, strādājot kasē. Vienalga, galvenais cilvēkam realizēt savu enerģiju kaut kur līdz, bet to nedara, tad tā enerģija vēršas par tevi, un tad tu, nezinu, visās depresijas nāk cilvēkiem virsū, un viņi nezinu, ko likties. Ko tu teiksi klasikām grāmatām? Grāmatām, kas varētu tā būt? Dalai Lama, piemēram? Ir Šrīči Mojs, ir mans, tā kā, nezinu, varētu teikt, skolotājs, kuras tā kā vairāk, no kuras iedvesmojos, viņam ir grāmata latviešu valodā, ir Valdis Svirskis, tulkojas, ir Prieka spārni. Tā ir tāda grāmata, ko es vienmēr katru dienu cenšos kādu citātu izlasīt. Man nav varbūt tādas grāmatas, ko es tā kā izlasu un nolieku. Man tāds grāmatas, piemēram, tāpat Prieka spārnis, viņu tā kā palasu, tā kā Bībeli, pieņemsim, Bībeles nāslasīs, bet tad tā kā katru dienu vienu lapaspusi izlasi, lai tas ir tāds ļoti daudz informācijas, ir holografiskais visums arī tāda grāmata, bet tur ļoti sarežģīti ir. Man vispār patīk tādas lietas, kas saistītas ar visumu, ar cilvēkiem. Tas man īstenībā pat vajag, es tā domāju, ka mūzika ir mans tas viens, un otrs ir tas. Kaut kāda mūsdien, tagad mūsdienās man moderni teikt ezotērika, vai kaut vai, jā, tādas lietas. Man patīk vispār, jā, jo tas ir tāds nepētīt, bet vairāk sevi pētīt, jo, tas, kāpēc noteikti tā vai citādāk, jo, jā, tas vēl ļoti interesanti ir. Man liekas interesanti vispār, kāpēc mēs dzīvojam, tā. Kāpēc mēs dzīvojam? Tur jau tā lieta, tā ir tāda atbilde, jo, ja jau tā, no viens puses, it kā nekam nav jēgas, jo tu tā kā dzīvot, nomirst, pēc tam tu atkal piedzimst, un visu laiku tas tie tā kā nav nekādi tā kā tādi konkrēti mērķi, tā kā, kaut vai tu pabeidzi skolu, tu sēmi diplomu, tu esi pabeidzi to skolu, šeit tā nav, tad tu visu laiku tu esi mūžīgs, bet man liekas, ka lielākā jēga un tas dzīves prieks ir izbaudīt to ceļu, ko tu ej, to dienu visu izbaudīt, un izbaudīt mirkli, tas ir pats galvenais, un tā es uzskatu, kāpēc mēs dzīvojam. Šeit un tagad, un mēs dzīvojam, lai mēs, nezinu, radītu jaunu pieredzi, radītu jaunas notikumus un, nezinu, veidot jaunas pasaules. Es ticu, ka cilvēki var būt, piemēram, kā kaut kāds Jacksons Michaels, vai arī viņš ir tik liels savā enerģijā, ka viņš visu pasauli, viņš zina visā pasaulē, un viņš iedvesmo cilvēkus visā pasaulē, un tas man ļoti, jā. Un gribas iedvesmot cilvēkus, gribas pateikt, ka neviens nav vainīgs, izņemot, nezinu, ne jau viņi paši, bet, kad visas lietas ir
pašā cilvēkā. Tāpēc arī man ļoti viegli dzīvot ir, kad es kaut kā man nav vispār, es nezinu, man prasīt viedokli par daļu, ko man īsti nav viedokļi, jo es tā kā, jo es pateikšu to viedokli, tāpat tas ir tikai mans viedoklis un no manas skata punkta, un tas neko neietekmē. Tāpēc arī man neinteresē, protams, ja forši, ja cilvēks pasaka, ka viņam patīk man dziesmu vai kā, bet par kaut kādām citām lietām, man nezinu. Man liek neinteresē. Man patīk tas brīdis, kad es radu to dziesmu, kad es uzstājos, tas ir svarīgāk. Pārējais ir tikai gatavošanās tam brīdim. Ja mēs jau pieskaldījām tādām globālākām tēmām, tā tas ir ļoti jauki. Piemēram, kā tu vērtē mūsu latviešu cilvēkus? Cik atklāt saka, ka mēs esam viens otram kā saldējas saimnieks, kā mēs piemēram nepiekristie. Kā tu vērtē mūsu latviešus? Kā, ir latviešu dažādi cilvēki. Angļi, itāļi, krievi ir dažādi cilvēki, bet es nezinu, latvieši, man liekas, ir ļoti spēcīgi. Kaut kā viņi, nu, tādi iekšēji, man liekas, ļoti spēcīgi norūdīti cilvēki. Un, es neasociēju cilvēkus tā kā cilvēkus, bet vienkārši ir kaut kāds enerģijas kopums, kurš visu laiku ir tā kā... Mēs paši esam, es citreiz arī esmu, nezinu, ļauns vai kaut kāds tāds, man patīk kāds dzēlīgas piezīmes pateikt kādam. Bet tas nav tāds neesmu es, bet vienkārši tāda ir tā situācija, un es to aizmirstu, un, es nezinu, cenšos nepersonificēt sevi. Tā kā vai arī citus, pieņemsim, ja man tas cilvēks kaut ko kādreiz pateicis, un tas turēšu ļaunu prātu uz viņu, un mūžam turēšu, bet es jau nekad nesapratīšu, kad es to jau tā uztveru, jo, nu, es nezinu, Zagalds, pieņemsim, nozog veiklā nu, pieņemsim, maizi veiklam, tas ir slikt viņam, tas ir zagli un tas ir labi, viņš grib ēst. Vai arī durvīm roktoši no vienas puses labajā pusē, otram ir kreisajā un viņi abi strīdās. Abiem ir taisnība, bet abi strīdās, nu, kurā pusē, pieņemsim, roktoši. Un tā ir visām lietām ir. Es cenšos arī parasti skatīties no tā kā abām pusēm. Ja kāds saka, o, viņš man tā izdarīja, tad es cenšos tā kā no tā otru skatu punktu arī pavēroties, kāpēc viņš tā izdarīja. Tā dzīve tā ļoti, man patīk dzīvot, tas ir interesanti. Tas ir ļoti jauki, kā tu redzi, piemēram, savu jau nākotni, kas es teiktu? Kaut kādi galvā, es to nevajadu aizskaidrot, galvā noteikti kaut vīze ir, kaut, nezinu, noteikti koncerti, braukās, nezinu, pa visu pasauli, skatavu spēlēt ģitāru, tā man tāda vīzija. Es tagad ļoti aktīvi arī to daru spēlēju katru dienu, esmu kādu 4 stundas ģitāru, lai, nu, man vienkārši striktīgi patīk. Tas ir tas, kad es, ja es nejūtos īsti labi, tad es zinu vismaz vienu lietu, kas man var nomierināt un kas man kaut kur paceļ kaut kā dziļāk sevi ievēt ar mūziku. Jā. Tā es mums gribētu cerēt, bet nu to jau, it kā jau mums viss tas ir nolemts tādu, nu tās dzīves priekšu, bet nu jā, jāiemācās to, jāiemācās pieņemt dzīvi, viss, kas notiek jāpieņem, bet nedrīkst teikt, ai, kā ar man šitā gadījās, vai kā man neveicās, kas es neveiksminieks. Un tādas domas vajag aizmērst vispār. Vēl pēc pateikt cilvēkiem? Cilvēkiem es pateikt vairāk mīlēt sevi, nedomājot tik daudz par citiem. Pirmkārt, jebkurā situācijā domājot par sevi, kā jūs labāk jūtēties, jo... Bet nu atkal tās ir pretrums, jo es kaut kā cenšos vienmēr, man ir kaut kāds draugu loks vai kaut kā tā, cenšos vairāk darīt tā, lai vairāk cilvēkiem labi. Nu, vajag izvērtēt, ja to ar savu darbību, piņemsim, ja tu izdari tā, lai tev ir labi un vēl kādam labi, tas ir ļoti labi, bet ja tu izdari tā, kā tev ir labāk, bet tu nepadomā varbūt tik daudz par citiem, tad. Nu, jādara tā, lai tam kopējam, tam enerģijas kopumam viss ir labāk. Nu, lai kopējai visi, nu, es tā domāju, kad vispār pasaulē, valstis un kaut kādas tādas grupiņas, nu, tā kā var teikt, Latviju un valsts, nu, tad ļoti labi, es vajag lepoties ar to, bet nevajag aizmirst, ka mums vajag būt tā kā, nezinu, visai pasaulē vajag būt lielai vienai valstī, un tad viss būs kārtībā. Stīvijs Vanders bija teicis, ka mums vajag būt United People of the World, nu, tā kā visiem, visiem kopā mums jālapojas, mums jāpriecājas, ka mēs esam patrioti, mēs esam Latvija. Tiešām es esmu priecājas, ka es esmu dzimis Latvijā, un, bet kaut kā jā. Nu, galvenais vajag būt tādam lepoties ar sevi, bet būt kopā ar visiem un priecāties par visiem, par gan latviešiem, krieviem un nezinu, nu, par jebko.